Re, viss ēters ir te! Pedagogu deficīts Latvijas skolās ar katru gadu kļūst arvien jūtamāks un problēma pavisam samjoza pagājušā gada nogalē, kad darbu pameta vai arī to uzteic vairākiem simtiem pret Covid nevakcinētiem skolotājiem. Lai problēmu risinātu, Izglītības ministrija šodien sākos informatīvo kampaņu Esi skolotājs, kuras laikā cer sagatavot 100 topošos pedagogus. Un stāsta Vitāna Strate. Ar kampaņas Esi skolotājs palīdzību cer skolām piesaistīt jaunus pedagogus. Viņus atrast un īsā laikā sagatavot palīdzēs iespējamās misijas projektā Mācīt spēks. Tā ir iespēja savas nozares profesionāļiem, kuriem jau ir pabeigta augstākā izglītība, gada laikā iegūt pedagoga kvalifikāciju. Tie ir zinoši savas jomas profesionāļi, kuri redz savu nākotni skolā, un vēlas dot savu ieguldījumu izglītībā. Iepriekš interese par profesijas maiņu izrādījusies gana liela, un arī šovasar sadarbībā ar Latvijas Liepājas un Daugavpils universitāti cer apmācīt vēl 100 topošos pedagogus, lai rudenī viņi varētu stāties klases priekšā. Tādā ceļā Pļavnieku pamatskolā nonācis fizikas skolotājs Vasilijs Gredasovs. Tas ir ļoti foršs projekts, jo cilvēki, kuriem ir jau pieredze, kuri jau pastrādāja, kuri jau izprata kaut kādas lietas dzīvē, var iet uz skolu un kaut kā ieguldīt. Turklāt viņš sevi šajā profesijā redz kā minimums vēl tuvākos 10 un vairāk gadus. Pieteikšanās mācībām šī gada vasarai sākusies šodien. Šogad esam pārskatījuši atlasi, līdz ar to atstājot tikai vienīgi divas kārtas, kas ļauj kandidātiem iet šo procesu daudz vieglāk un ērtāk. Mācīt spēks skolotājiem skolas tiek piemeklētas un piedāvātas, un dalībnieks un skolas ir tie, tās, kas pieņem šo lēmumu. Te pašā laikā mēs padaram aptvērtu un publisku pieejamu skolu vakanču karti. Jaunajā projektā darbu skolās jau izmēģinājuši daudzi profesionāļi, kuru pirmā izvēle pēc skolas absolvēšanas nebija pedagoģija, bet pašlaik tā ir profesija, kurā darbu noteikti varēs atrast. Latvijas pašvaldības savienības aplēses uz pērnā gada decembri liecina, ka skolās trūkst vairāk nekā 1300 skolotāju un ar mācīt spēks programmu izdosies atrisināt vien daļu problēmas. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.